Fumi! Vai mēs ceļojam uz Romu? Tas ir reklāmas triks. Iespēja vinnēt loterijā, tas ir 11 miljoni. Ja vispār ir iespēja vinnēt. Man liekas, ka pēdējā laikā es sāku piemirst lietas. Alvīna, lūdzu, nomierinies! Alvīna, lūdzu! Man nāksies pieņemt lēmumu, ko es negribētu pieņemt. Būs labi. Darīšu, ko varēšu. Jo ātrāk jūs sievu aizvedīsiet pie ārsta, jo ir lielākas cerības šo slimības gaitu palielināt. Alvīna! Saproto, ka tu esi slima. Tev vienreiz tas ir jāsaprot, ka tu esi slima. Alvi! Dusuli! Braucam uz Romu.